Re, viss ēters ir te! Ziņas, kurām nevar nesekot, bet kuras vienlaikus nomāc, iztukšo un rada pārdzīvojumu un satraukumu. Situācija, ko pazīst daudzi no mums, kuri neatslāpstoši seko notiekošajam Ukrainā, kopš tās teritorijā iebrucis Krievijas karaspēks, izraisot daudzas desmitgades nepieredzētu karu Eiropā. Kā informācija no kara plosītās Ukrainas ietekmē mūsu emocionālo līdzsvaru, un vai no tās līdz nestā satraukuma maz ir iespējams izvairīties? Mēs šorīt esam sarunu aicinājuši psihologu Diānu Zāni. Labrīt. Labrīt. Šķiet, nu, kas te tur? Nu, tikai informācija. Nu, tā pat vienu uzzinām kaut ko, varbūt, nu, paldies Dievam, pie mums šāda kara darbība tā uz vietas nav, lai gan tu tas ir, par to visu mēs runājam, bet, nu, laikam, tā nevar arī teikt, ka tikai informācija, jo tas tomēr, laikam, tad, ka veido mūsu iekšējo pasauli un sapratni par to, kas notiek tepat. Nu, ja mēs skatāmies no psiholoģijas skatu punkta, tad viss, kas notiek, ir fakts. Tikai fakts. Tikai fakts. Bet kādu nozīmi mēs piešķiram šim faktam? Tas arī veido mūsu atsauci. Nu, piemēram, šodien spīd saule, tas ir fakts. Kādam tas ir priecīgi, kāds saka, akal spīdēs acīs un nevarēs braukt normāli pār tiltu uz darbu, piemēram. Ja? Un līdzīgi var teikt arī par ļoti vispār pieņemti traģiskiem notikumiem, tādiem kā karš, tas ir fakts. Bet kādu nozīmi mēs piešķiram un cik daudz laika savā dzīvē mēs atvēlam tieši informācijai par kara darbību. Tas maina noteikti mūsu dzīvi un kāda dzīve, kaut gan kara neskartā teritorijā, kāda tā ir Latvija, kāda cilvēka dzīve, tas ir sagrāvs praktiski pilnībā, viņš nespēja funkcionēt, viņš uztraucas, viņam ir iespējams trauksme milzīga un kāds cits cilvēks iespējams pat šajā visai komplicētajā laikā ne tikai dara savu darbu, bet turpina palīdzēt, nevis turpina, bet sāk palīdzēt šiem te ukraiņu cilvēkiem un dzīvo visai kvalitatīvu dzīvi. Tad, principā, ļoti atkarīgs no tā, kā mēs individuāli arī reaģējam, kā, mēs, kā mūsu nu, iepriekšējās zināšanas, mūsu psihe, vispār mūsu tendence tvert apkārtējo pasauli. Psihes tendence tas ir viens, tātad daži cilvēki ir vienkārši emocionāli jutīgāki, bet daži cilvēki ir iemācījušies uz jebkādām sliktām ziņām reaģēt tā, ja, apmēram tā, un tad ir cilvēki, kas spēj arī ļoti komplicētās situācijās dzīvot un rīkoties, un ir cilvēki, kas šādās situācijās zaudē to spēju, un tad viņi tad... Bet var jau būt, ka cilvēki, kas netaisa tos, ka es saku, bet tā pašā laikā iekšēji brūk lēnām varbūt tā. Nu, grauža neizrāda uz ārpusi, bet... Bet tas ir iekšējs. Bet pamazām sākās problēmas, nezinu, ar kuņģi, ar galvu, ar visko pārējot, tas pāriet jau reāli uz veselību. Jā, protams, un psihis veselība arī ir veselība. Bet šeit patiešām ir stāsts par to, ka domāt, nemitīgi dzīvē ir nepatikšanas. Covid nekur nav beidzies. Ne? Un mēs labi zinām to latviešu teicienu, nāks cits, šitie aizmirsīsies. Un šobrīd mēs man šķiet esam tajā situācijā, ka tie Covids it kā vairs nebūtu, ja? Kaut gan realitātē joprojām ir vēl šīs nepatikšanas un ir klāt nākusi informācija un tiešām blakus pavisam tuvu, ja mēs skatāmies pasaules mērogā, tomēr pavisam tuvu ir arī karš. Ja? Tātad, kā mēs uztveram? Nu, skaidrs, ka tik traģiski notikumi kā Ukrainā, krietni liek pārvērtēt to, kas vispār dzīvē tev ir bijis svarīgs, un tu saproti, ka tas, par ko tu uztraucies līdz šim, nu, tiešām tādi sīkumi vien ir, un tas viss ir pārējoši, bet šis ir kaut kas tik liels, tik biedējošs, un tam jau arī nevar nepievērst uzmanību. To jau nevar tā izslēgt no savas apziņas, nu labi, tur ziņas izslēdz un aizmirst. Jā, un šis nav par to, ka mums ir jāizslēdz. Ja, tas nav par to, ka es iebāžu galvas smiltīs, un tad man šķiet, ka tas nav. Bet tas ir par tādu apzinātu spēju sadalīt savu dzīvi vairākās daļās. Tieši tāpat kā tad, kad mums ir bērni, tad mums daļa dzīves aiziet kā mamām un tētiem. Un šobrīd jūs esat darbā, vai ne? Un tātad jūs neesat te kā mamma vai tētis, un es tieši tāpat spēt šo te salikt kopā. Par spīti tam, ka ir pat tiešām ļoti traka situācija. Bet šī situācija nav manā mājā. Ja, tātad šī situācija man nepalīdz iet uz darbu, šī situācija man nepalīdz reāli sasniegt savus mērķus, un tad man ir jāpieņem lēmums, vai es iekrītu šajā te spriedzē, vai es mēģinu dzīvot savu dzīvi tik kvalitatīvi, cik tas ir iespējams. Un te ir ļoti daudz dažādu variantu, kā to izdarīt kaut vai. Rīt ziņas noskatījos, un tad skatos vakar ziņas. Nevis visdien skrolēju. Tāda paša limitēšana, sevis informatīvā, nezinu, modīgs vārds, higiēnas izveidošana. Jā. Jā, tieši tāpat, kā mēs neēdam visu dienu, tieši tāpat arī nepatērēt ziņas visu dienu. Jā, bet es to izdaru.
apskatos, un tad es eju un daru kaut ko citu, jo mūsu valsts jau nekļūst bagātāk, ja mēs tādu visu skrolēsim ziņas. Mūsu valsts kļūst bagātāk, ja mēs iesim uz darbu, darīsim savas lietas. Jā, un vakarā arī aiziesim uz kafejnīcu, arī priecāsimies. Par to es arī gribēju jautāt, jo skaidrs, ka tie ir arī lēmumi par tādām tīri ikdienišķām lietām. Rīkot to ballīti, kas bija ieplānota jau pirms diviem mēnešiem vai nerīkot? Vai tas būtu amorāli, ja es tagad priecātos? Vai tomēr varbūt man ir jāpriecājas par spīti tam? Droši vien es pat teiktu, ka nevis viens variants nerīkot ballīti un otrs par spīti tam. Bet, kā es teicu, dzīve ir dzīve. Un dzīvē šajā brīdī mēs ļoti izjūtam to, ka daļa no dzīves ir šīs raizes un kreņķis, bet daļa dzīve turpinās un dzīve vienmēr ietver arī prieku. Ja? Bērni dzimst, cilvēki mīl, arī Ukrainā dzimst bērni un cilvēki mīl, un tieši tādā veidā, ja mēs patiešām nopērkam to vasaras kleitu, ja mēs aizējam uz to kafēnīcu vai uztaisam to ballīti, mēs tādā veidā atgūstam spēku. Atgūstam spēku, iespējams, palīdzot kādam bēglim, vai es dzīvoju Mālpilī, tur pintīklus, ja? Tur man šeit visa Mālpils ir savākusies kopā un strādā un palīdz, bet... Prieks ir daļa no dzīves tieši tāpat kā bēdas, un priekam ir jādod gods. Prieks nav amorāls šajā brīdī. Bet, protams, par to diezgan daudz cilvēku man ir jautājuši, vai es drīkstu, piemēram, tirgot savus mākslas darbus, vai es drīkstu svinēt balli. Un es saku, bet, protams, kas notiks, vai mēs varam palīdzēt Ukrainai, ja, piemēram, kāda sieviete nenotirgos savu kleitu? Nu, nē, vai ne? Vai ja mēs tad pārstāsim ēst, tikai tāpēc, ka Ukrainā cilvēkiem nav maizītes. Tad izmisusi trauksmaini čupiņi sadrūvējusies kaktā sēdēs vienkārši un skrolēs ziņas. Jā, jā. No tālāk nevienam labāk nekļūst. Tas ir aplams veids, kā mēs uztveram savu darbību. Uztraukšanās ir tāda iekšēja darbība, bet no tās nekļūst nevienam ne labāk, ne sliktāk. Bet tāpēc ir, ko es varu darīt reāli savā tieši tā, ar savu darbību, jā. Ar savu profesionālo, teiksim, rosīšanos pozitīvu pienest kaut ko arī dzīvē. Es tieši par bērniem gribēju pavaicāt. Jūs pieminējāt, ka nu, bērni dzimst bez šabām, bet bērni, kas ir mums apkārt, ar viņiem arī par karu neizbēgami būtu jārunā droši vien. Vai sanāk runāt, vai arī kaut kā viņi paši gribot, negribot kaut ko pamana, vai no vecākiem satraukumu uzsūts, vai arī redz ziņas. Kā runāt ar viņiem? Noteikti tas no vecuma grupas arī ir atkarīgs. Pirms skola, vidusskola. Protams, tas ir atkarīgs no vecuma grupas. Tas ir jautājums par karu, ir tāds pats jautājums kā par nāvi. Ja ne? Mēs diezgan reti, kad runājam ar bērniem par šādiem te komplicētiem jautājumiem, kāpēc, jo mēs nezinām kā. Un tad, nu, ja mēs nezinām kā, pirmkārt, es gribu rosināt vecākus apskatīties šobrīd, nu, pat internetā ir diezgan daudz materiālu, kā runāt ar bērniem par karu. Jā, un ar mazajiem bērniem pat tiešām pirmkārt ir vienkārši neiedot viņiem šo te satraukumu no vecākiem. Ja tātad, ja mēs kā vecāki visu laiku skatāmies ziņas, tad bērni pat nedzirdot, ka mēs runājam par karu, viņi jūt, ka mamma un tētis ir satraukšies, un tādā veidā mēs bērnam nevaram iedot stabilitāti. Mums viņam ir vienkārši jāiedot stabilitāte. Savukārt bērnam, kurš jau iet skolā un sevišķi pusaudzim, mēs varam runāt par to, kas vispār ir karš. Un mēs varam runāt caur piemēriem, kā tas ir, kad divi cilvēki sakaujas, un kā tas ir, kad divas valsts sakaujas, un kā tas ir, kad kāds ienāk otra valstī vai ienāk tavā istabā un atņem tavas mantas, ja caur šādiem bērniem saprotamiem piemēriem. Un, ja mēs domājam par Ukrainu, tad noteikti ir ļoti svarīgi parādīt, kur tā Ukraina ir, ja, globus vai karti, lai bērni arī saprotu, kur tas ir. Bet vecāku viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir teikt, bet mēs te esam un mēs par tevi rūpējamies un tu esi drošībā. Vēl viens būtisks jautājums tos sociālos tīklus skrolējot cauri. Protams, ļoti bieži tur ir ļoti tādas sāsinātas emocijas, bet nu, tas jautājums par sabiedrības sašķeltību tomēr ir ļoti aktuāls. Cik lielā mērā jūs tas šobrīd uztrauc? Droši vien tas ir tas, kas man uztrauc visvairāk. Un es jau kaut kādās pāris intervijās esmu teikusi to, ka iztālojamies tagad tie ukraiņu cilvēki, kas ir šeit atbraukuši un kurus mēs sagaidām ar atplastām rokām. Rīt viņi ieies Rimī veiklā un runās krievu valodā. Un iespējams kāds latviešu valodā runājošs cilvēks savas dusmas pret Putinu izgāzīs uz šo cilvēku. Ja, un otrādi varētu būt, ja, ka kāds krievu valodā runājošs cilvēks nosauks kādu latviešu cilvēku, nu, viņš viņu piedēvēs kādu epitetu. Un ka ir ļoti svarīgi, es katreiz man šeit atnākot šeit runāju par to, ka mums jāsāk katram ar sevi, ka es piebremzēju to savu vēmienu. Ja,
Es nesaku sliktu par citu cilvēku, jo tas ir tāds pats cilvēks kā es. Jā, pat ja viņš domā absolūti pretēji man, jā, pat ja viņš izsakās kaut ko pilnīgi nejēdzīgi. Un kāpēc tas ir svarīgi? Lai mūsu bērni iemācītos patiešām viens otru cienīt un viens pret otru izturēties jēdzīgi un būt vairāk kopā. Nevis tikai kaut kādos atsevišķos notikumos, bet ikdienā uz ielas, satiksmē, sportā, atpūtā. Visbeidzot, sarunas noveikumā par tām pozitīvajām aktivitātēm, kuras nenoliedzam vajadzīgas, lai gan jauniešiem, bērniem arī radošumu iekustināt un fiziski attīstīt. Mēs par Zelta Ziltiņas, jeb ZZ čempionātu katru gadu arī runājam. 16. sezona tam jau sākusies, nu pat vakar. Divus gadus gan pandēmijas dēļ tas izskatījās citādāk, nenotika, tagad atkal notiks. Cik šādi ir notikumi, kas tiešām uz komandas saliedētību, uz līderību, uz vērtībām un uz darbošanos kopā, cik tie ir nozīmīgi, nu vispār un jo īpaši arī tagad bērniem jauniešiem? Pirmkārt, mēs taču saprotam, ka bērniem ir jākustās, jāskrien, jālejas, jāņemās katram individuāli, bet kopā. Jā, un sevišķi, mēs domājam par to vecumu grupu, kas ir pusaudži, un tas Zelta Ziltiņas čempionāts jau tieši ir no tām 5. Līdz 12. Klasēm. Tad tur tā kopā būšana, tas komandas gars ir ārkārtīgi svarīgs. Un ja divus gadus tas ir bijis drusciņi tā kā paputējis un pašķīdis, tad šī ir lieliska iespēja gan klasei būt kā vienībai. Vēl tur iesaistīt arī tās učenes. Tas skolotājs, ka tas skolotājs arī ir mūsu daļa, jā, un saveidot šo te komandu gan tādā klases līmenī, gan arī, es domāju, ar šo te ļoti labo nolūku, ko mēs, mūsu klase tieši var darīt, lai mēs reāli kaut ko ieguldītu. Jā, tātad reālas darbības, gan par līderību, gan zaļo dzīvesveidu domāšanu, gan par dzimumu līdztiesību, par daudziem šiem te jautājumiem. Un vēl viena lieta, ka tas ieved atkal bērnus atpakaļ tajā normalitātē, jo ar ko mēs sākām, man nekā lai gan ir karš, un es nenoniecinu, tas ir ļoti, ļoti komplicēts laiks, kurā mēs šobrīd esam, bet tomēr ir tā daļa, kas dzīves, kas ir tā normālā un ļoti svarīgi bērniem mācīt šo, ka lai kādu vēju pūš, ir lietas, kas ir stabils. Vismaz Zelta Ziltiņas čempionāts. Kā jūs minējāt, tiešām kopā būšana atgriešanās pie normalitātes šobrīd ir tik ārkārtīgi svarīga. Ir fakti, ko mēs nevaram mainīt, tas ir arī karš Ukrainā, bet tik svarīgi ir mūsu paša attieksme, kas veido mūsu emocionālo pat.